Šodien es parādīšu, kā ierakstīt savus telefonu sarunas, izmantojot Android telefonu. Un man īstenībā bija jāizmēģina 10 dažādas aplikācijas, kamēr es atradu tādu, kur normāli strādā. Ar pārējām bija problēma vai ar skaņu, vai ar ierakstīšanas mehānismu, vai arī ar to, ka viņas nestrādāja automātiski. Tātad šī programma, ko es atradu, ir Automatic Call Recorder. Es zinu, smieklīgs nosaukums, bet tas ir viegli identificējams pēc šī ražotāja Applicato un pēc šīs ikonas. Tātad tam ir 100 miljonu lejpielāžu un tas strādā labi. Tātad parādīšu, kā to ielādēt telefonā. Tad mēs aizējam uz Play Store un meklējam šo Automatic Call Recorder. Man kaut kāpēc viņš izsūkojās latviski kā zvanu ierakstītājs, bet pēc šī Applicato un ikonas mēs varam saprast, ka tas ir īstais. Un man tas šobrīd ir ielādēts. Tagad parādīšu, kā tas strādā. Es no otra telefona piezvanīšu sev. Un mēs redzam, ka zvana aizdomīgs cilvēks. Es tagad pacelšu augšā. Un mēs redzam, ka augšā šeit pie pulksteņa blakus parādās sarkans aplīts. Sarkanais aplīts nozīmē, ka šobrīd notiek ieraksts. Un kā redz, tas notiek pilnīgi automātiski. Tās šeit kaut ko var pateikt. ABC123. Šeit es runāju no otra telefona. Un tagad es varu nolikt klausuli. Tātad šajā brīdī šī saruna ir ierakstīta, un man šeit pilnīgi nekas nebija jādara. Tagad es aizeju uz konkrēto aplikāciju, mēs redzam šo call recorder, un mēs redzam, ka no aizdomīga cilvēka ir bijis zvans. Tas bija pirms tur 0 minūtēm, un tas ilga 14 sekundes. Es varu uzspiest šeit virsū, varu atskaņot, varam paklausīties, kā bija. Parādās sarkans aplīts. Sarkans aplīts nozīmē, ka šobrīd notiek ierakstīt. Un kā redz, tas notiek pilnīgi automātiski. Tātad šeit to var pateikt, ABC123. Tā šī dubultā skaņa ir tāpēc, ka man otrs telefons, kuras runāju, arī atrodas blakus, un tāpēc tā bija dzirdēts. Bet reāli viņš skaņ ļoti labi, tur var dzirdēt gan vienu pusi, gan otru pusi, un tur viss ir kārtībā. Un, ja gribat šo leju pielādēt, te ir metodas, kā arī to darīt, vai arī var pārsūtīties, teiksim, sev uz e-pastu, un tādā veidā šīm audio ierakstam piekļūt klāt. Doma tāda, ka viņš ieraksta automātiski visus savus zvanus, pilnīgi visus. Un viņam ir, teiksim, standartāts 100 vietas, kuras viņš, kad viņš aizpilda, viņš sāk dzēst laukā pēdējos, lai kalbūt vieta jaunajiem. Tāpēc, ja tu gribi kādu ierakstu saglabāt, tev uz viņu jānospiež virsū un jānospiež saglabāt. Un tajā gadījumā viņš ieliks atvišķi tā kā mapē, un tad viņš neizdzēsīs automātiski. Tas arī viss. Ja tev patīk šis video, spied patīk un seko, un te drīzumā būs jauni tehniskie padomi.